Kadillaka Eskalāde 2009. gada ražojums. Tātad šī automašīna nogaist tikai 9000 km. Jūs varat šeit dabūt pilnu servisu. Tātad viņam ir 6 masāžas krēsli. Tātad viņam ir pilnīgi 7 programmas visām masāžām, kas ir 2 leduskapi, kondicionieri, automašīnas noma. Jums dienā izmaksās tikai no 400 līdz 700 eiro. Mēs varam arī sarunāt pa stundām. Tātad izmantojiet kāzām, dzemdībām, jebkuriem saviesīgiem pasākumiem. Starp citu nedaudz PLCV automotīvu. Šī rūpnīca darbojās jau Amerikas tirgu 35 gadus, pārbūvē Mercedes un Cadillac klases mašīnas. Viņas pārbūvē uz īsā tipu un garā tipu limuzīniem. Šis ir prezidenta limuzīns, īsā tipa, viņa garums ir 6,5 metri. Hyundai izceļās ar savu 5 gadu garantiju bez nobraukuma ierobežojumiem visām savām automašīnām. Īpaši gribētu šajā sakarā izcelt jauno Hyundai X35 facelift un Hyundai Santa Fe. Santa Fe ir tātad 2,2 litra dīzeļa dzinēja, ja mēs ņemam, teiksim, automātu, kas ir, nu, vairāk vai mazāk tomēr populārāks šis te variants, ja, tad vidēji vajadzētu rēķināt aptuveni ar 8 litriem uz 100 km. Piedāvājās ar 6 pakāpi manuālo, 6 pakāpi automātisko kārbu. Izceļās tieši ar savu braukšanas dinamiku 198 zirgspēki. Automašīna tiešām ļoti laba, ko izvēlēties, ja gribam braukt ar komfortu un sev sniegt patīkamas sajūtas. Vidēji tātad Hyundai Santa Fe sākas ar 37 tūkstošiem līdz pat 42,5 tūkstošiem eiro.
Mēs esam Crown pārstāvi Latvijā. Mēs pārstāvam Kanādas uzņēmumu, kas nodarbojas ar pretkorozijas un materiālu izplatīšanu, kas pasargā jūsu automašīnas no rūsēšanas, oksidēšanās un citām problēmām. Mēs piedāvājam arī uzkopšanas līdzekļus. Šeit mēs redzam automašīnu, kas ir daļai apstrādāta. Tā ir demo mašīna, kas ir no vienas puses apstrādāta, no otras puses nav. Šīnī vietā mēs redzam esošo rūsu, kura tika apstādināta pirms 4 gadiem. Un tā rūsa tāda ir palikusi. Apstrāde notiek, ka mēs paceļam mašīnu, kā jau var redzēt, uz spoguļa. Un no apakšas izmazgājam visus dubļus, izmazgājam visu netīrumu un speciālu ķīmiju izpūšam. Tad, kad tas viss ir izdarīts, mēs apstrādājam grīdu ar Crown T40 produktu, izpūšot gan grīdu, gan arī visas kustīgās daļas. Pasargājot gan gumijas daļas, gan bremžu trūpes, gan arī cits materiāls esošos mašīnā no izkaušanas un sarūsēšanas. Apstrādes procesā mēs veicam mašīnai dažas speciālu tehnoloģisku caurumu izveidi. Šeit mēs varam redzēt, durvīs ir izveidoti daži caurumtiņi, kuri tiek piepildīti pēc tam ar Crown T40 produktu izpūšot. Izpūšana notiek plānā migliņā, kas nekaitē neapkārtējai videi. Pasargājam elektroinstalāciju, pasargājam gumijas daļas, bremžu daļas, bremžu caurules. Piekari ritošo elektroinstalāciju no mašīnām, kā rezultātā arī pasargā un ieekonomē eksploatācijas izdevumus. Мотоциклы делаются по заказу владельцев, тех желающих, которые хотят
иметь у себя в гараже эксклюзивную игрушку. Все наши мотоциклы сделаны вручную. Можно сделать небольшую переделку, не обязательно делать мотоцикл полностью с нуля. Но есть мотоциклы, созданные вообще с нуля. Там, где остался от покупного только двигатель и какие-то мелкие детали. А все остальное, рама, мотор, там, ну, буквально 90% сделано вручную по эскизу моему или же, ну, по желанию самого заказчика. Обычно мы делаем за зимний сезон, то есть с осени до следующего сезона, до весны, от одного месяца до, ну, до полугода может занять большая работа, если мы делаем действительно скульптуру.